Re, viss ēters ir te! Šopavasar veicot izpēti topošajā Vidzemes industriālā parka teritorijā atrasti sprādzienbīstami priekšmeti, iespējams, tie ir palikuši no otrā pasaules kara. Pērn pēc administratīvo robežu maiņas Valmierai pievienot vairāk nekā 100 hektāri Bevrīnas novada teritorijas, kur plānots izveidot šo industriālo parku, turpina Vidzemes televīzija. Vidzemes industriālā parka teritorijā uzsākta nespragušo munīciju meklēšana, jo saņemts liecinieku liecības, ka tieši tur otrā pasaules kara laikā bijušas munīcija noliktavas. Līdz ar to, kara mantojums var radīt draudus industriālā parka būvniecībai. Lai arī rūpnieciskos uzņēmumus izvietos 67 hektāru platībā, līdz šim pārbaudīti tikai 10 hektāri teritorijas. Piesārņojums šeit ir, vietējie iedzīvotāji liecības atbilst patiesībai. Ja, šeit ir bijušas munīcijas noliktavas, un pēc kārta viņas ir iznīcināta šī munīcija, kā mēs redzam visapkārt ir šīs sprādzienu bedras. Šī procesā ir palikuši nesprāguši lādiņi. Pārbaudītajā teritorijā atrasti vairāki sprādzienbīstamie priekšmeti, un daži no tiem bija vien apauguši ar sūnu. Divu nedēļu laikā veikta teritorijas izpēta 30 cm dziļumā, tomēr tā kā konstatēts militārs piesārņojums, to vēl nepieciešams pārmeklēt vairāku metru dziļumā, lai būtu droši uzsākt ēku būvniecību. Jebkurš šāds lādiņš ir potenciāli bīstams, jebkuram sēņotājiem vai vēl bēdīgāk, ja viņas atrod bērni pusauģi, tas ir daudz bīstamāk. Jebkurš lādiņš ir bīstams šajā vietā un visā, jebkur citur. Lielāko Vidzemes industriālajiem parkam paredzēto teritorijas daļu klāja valstī piederoši meži, kas jauno rūpnīcas celtniecību uzsākot, tiks izcirsti. Turklāt būtisks ieguvums šai vietai ir jau tur esošā elektropārvades līnija, un pārējās nepieciešamās komunikācijas ir 1 kilometru attālumā. Tomēr, kad tiks uzsākt industriālā parka izveida, vēl nav zināms. Tas viss ir atkarīgs arī no Eiropas fonda līdzfinansējuma. Līdz ko kā pavērsies šī fonda naudas iespēja, tā mēs arī to uzreiz arī sāksim. Vidzemes industriālo parku plāno izveidot Bevrīnas novada teritorijā A3 maģistrāles tuvumā pie pilsētas apveceļa un dzelzceļa. Santa Baumana, Mareks Ēķis, Vidzemes televīzija.